Dats sāku sadīt jau 6 gadu vecumā. Viņa portālam Arēna net atklāja, ka adīšana ir sirdsdarbs, kurš aizņem ļoti daudz laika. Katrs klients viņai ir īpašs. Katrs atrod savu silto džemperi, šāli vai cepuri, kas ir darināti Dacis rokām. Tas darbs ar cilvēku ir tāds ļoti profesionāli intīms, es teiktu. Man ir jāsaķer to, ko viņš grib. Principā, ja vadīšana vispār kopumā ir tāds meditatīvs process. Ar rokām tas ir daudz izteiktāk, meditatīvāks. Un ar rokām citreiz var nodīt to, ko nevar tehniski ar mašīnu nodīt. Ja? Pieņemsim, mašīna ir ierobežots platums, kurā es varu nodīt konkrēti, pieņemsim, no atkarībā no dzīves biezuma, apmēram 60-70 cm es varu dabūt platumu. Viss vairāk es platāku nevaru dabūt. Ar rokām es varu nodīt 5 metrus platumā. Ja? Galvenais stiepli adatām, lai ir. Un. Plus arī kaut kādas lietas tādas, nu, ko ar mašīnu atdot, it kā liekas, ar mašīnu ir ātrāk, it kā ar mašīnu to var realizēt, bet tas būs piņķerīgāk tomēr ar mašīnu nekā ar rokām. Un tas ir tāds bišķi cita sajūta tā ir. Tā ir, nu, tu tiešām ar savām rokām to dari. Es vienmēr ieteiktu gan meitenēm un sievietēm, kuras ada, gan arī tās, kuras pērk nežēlot uz dzīvi un ņemt dabīgas dzīves. Ja? Vai nu tā ir vilna, ja? vai nu tā ir tā kokvilna, lins, zīts. Nu, vilnas ir dažādas, ja? Sākot tur ar mūsu pašu vietējo vilnu, kas būs vislētākā, ja? Līdz kašmiram, kas būs visdārgākais, jo viņam tā iegūs veids ir tāds, nu, tur no vienas kaziņas var ļoti, ļoti maz paņemt. Šī gada vasara cilvēks ar karstu laiku nelutin, tāpēc arī adītājai darba netrūkst. Drēgnajos vakaros sievietes vēlas ne tikai sasildīties, bet arī izskatīties pievilcīgi tieši viņām radītajā jakā vai džemperī. Pieprasītas ir jakas, tādas vieglas, kuras ir nav biezas, kuras ātri var ielikt rokas somiņā, uzmest uz pleciem, jā, ja vasaras vēsajos vakaros. Šīs ir tādas, tā kā, nu, vispieprasītākais models, jau, nu, godīgi sakot, daudzus gadus. Variācijas ir dažādas ar mežģīnēm, sievietēm patīk, tas sievišķīgais pieskāriens. Ir ar jostiņām garākas, īsākas, ir, kur ir priekšā sašūts, jā. Nu, dažādas tās variācijas ir, bet šis ir tāds mohēra, jā, ir arī vasarā viena no pieprasītākajiem apģērbiem. Protams, arī zīts, lints, kokvilna. Tie ir tādi vasaras materiāli, kuri nekarsē. Zīts, pieņemsim, viņš atvēsina ķermeni. Ja? Tā kā arī vasarā, jā, nu, arī vēsākiem vakariem var izmantot kaut ko arī mazliet jau biezāku. Pieņemsim, nu, šī var jau būs tāda uz augustu, septembri, ja, tāda biezā jaka, kas ir jau vēl joprojām aktuālie biezie adījumi, biezās pīnas, krāsa pelēkā. Ja. Šitas jau būs tādiem vēsākiem vasaras vakariem. Nu, Kā mūsu Latvijā dažādi mēdz būt. Biezajos adījumos ļoti aktuāls ir dažāda izmēra stila un platuma pīnes, kā arī dažāda izmēra burbuļveida raksti. Tas nav, protams, mans dizains, tas ir ienācis no ārvalstīm, bet man bija tāda profesionāla vēlme pārbaudīt, nu vai es varu uztaisīt. Tas bija tāds tīri profesionāls tāds gājiens pārbaudīt savu meistarību. Jebkurš adījums ir jākopi, lai tas ilgāk kalpotu, kā arī nepazaudētu struktūru, formu un krāsu. Pirmām kārtām mazgāšana. Mazgājam ar rokām. Ir, protams, mums veļas mašīnas šobrīd ļoti modernas un var pielāgot un rokas režīmi un saudzīgie režīmi, bet nu šatad gadās arī, ka saudzīgie režīmi no šāda izmēra džemperi uztais šāda izmēra džemperi, ja? Tas ir merino, ja, tīra vilna. Nu, kaut kā, jā, nu, arī pieredzējušiem meistariem gadās nokļūdīties un kaut kā viņš man trāpījās veļas mašīnā. Ja, nu, viņš safilcējās, viņš paliek ciets un protams, džempers nav nēsājams. Ja, es viņu, pat es ar savu mazu augumu viņu ir savu nedabūšu. Tā kā mazgājam ar rokām siltā ūdenī, ne karstā, ne augstā, remdenā ūdenī, maigi, paspaidot to džemperi,
var pievienot matu balzāmu, jo tie ir tie paši mati. Viņš padarīs viņu mīkstāku. Vislabāk viņu žāvēt uz galda, uz dvielītes un izstiept tā veidā, viņu ielikt jau tādā formā. Teikt, pieņemsim, ja tas mums ir ieveidot viņu tādā formā, mitru, ja, kā, nu, lai viņš nezaudē formu. Otrs ir vispārībā, es neieteiktu pārāk bieži mazgāt. It kā vilna, jā, viņa ļoti uzsūc smakas un mitrumus viņa uzsūc. Nu, viņa, jā, es viņu ieteiktu vienkārši vēdināt ārā, mēģināt nevis mazgāt, bet izžāvēt to, ko viņš ir sasūcis, tas dabīgais materiāls, viņš arī ātri viņu atdos. Ir arī metode, kad liek maisiņā un liek saldētavā. Ja džemperis saveļās, jā, tas notiek bieži, un tas notiek tāpēc, kad dabīgā šķiedra ir tāda īsāka, tad viņa arī veido to savelšanos. Ja? Nu šeit ir, ko es pat es daudz nesājusi, te var redzēt, ka te ir izveidojušies jau tāda tā kā pūka pa virsu šis. Patiesībā dziju ražotāji viņi liek klāt arī mazliet akrilu tieši tāpēc, lai mazāk veļās. Tāpēc liek to, lai viņš arī bišķi tā kā satur to formu un arī lai mazāk veļās. Ja? Tā kā kaut kāds mazs procents akrila, nu, tas nav nekas traģisks izstrādājumā. Nu jā, tas, ko es neieteiktu cilvēkam, kurš nenodarbojās ar šīm lietām, es tomēr neieteiktu šitā raut ārā to pūku, ja? Jo vienkārši raujot ārā var izraut arī pašu valdziņu. Ja? Un līdz ar to tad tas izstrādājums būs. Ir speciālas mašīnītes, ar kurām var noņemt to pūku. Es uzticos savām rokām un šim instrumentam. Ja? Nu, tad mēs tā rūpīgi tā kā viņu noskujam. Mēs noņemam to pūku nost. Dabīgās vilnas izstrādājumi tapuši pašas vai meistara rokām šobrīd ir ļoti aktuāli. Dats priecājas, ka dāmas sākušas izvēlēties arī kvalitāti, nevis kvantitāti. Turklāt radījumiem sākušas nodarboties arī pašas.